Jā, vēlreiz atgriežamies pie ļoti interesantas lietas, ko mēs arī tirgojam. Tas ir kompānijas March. Pēc man uzskata pasaulē labākā optika, viennozīmīgi labākā optika. Un uz doto brīdi neviens neražo stiklus Super ED Japāņā. Es tikai dažos High Master un parādīšu vēlāk pavisam jaunākajā viņu ražojumā. Ir iekšā šie stikli, tiešām fantastiski stikli, fantastiska optika, pats lietoju, tirgoju, ļoti patīk. Šeit parādīšu jums īsi kādā veidā te viss notiekās un te, kā tas viss arī notiekās, tirgojās, jā, un te redzu pie pieiešu. Yeah, hi Jordan. Hello. Hello Jordan. Nice yes. See you. Yeah, we know each other already and just want to that you say some hello to Latvian March fans of, yes. of Company March. Well, hopefully everyone's excited to see our new 880 High Master when it's out of the market in June. Very excited to get a couple of hours to Thank you very much and we keep forward. March is very great brand. I like it. I shoot it myself and hope March will release more and more new products. We're always working on something. Thank you very much. Thank you. Thank you. Jā, tas bija viens no kompānijas March UK īpašniekiem, no kuriem es arī Eiropā pērku visu. Jā, te jūs redzēsiet, kas ir jauns. Ļoti interesanti jauna modeļa, parādīšu jums, ir šis 1.10 shorty. Shorty tas nozīmē īsais, jā, redziet, cik viņš salīdzinot ar citiem, viņš tiešām ir ļoti īs, starp citu arī milradianos, bet pirmā fokālā plāna. Te, protams, arī viss marču detaļas, rezerves daļas, nu, un te ir marč top līnija, High Master, nu, un top līnija, tas ir, protams, pirmajā fokālajā, tas ir Genesis, jā, un pašam ir šis Genesis, pēc daudz cilvēku domām viena no labākām optikām pasaulē. Nu, un pienācām pie visjaunākā viņa veidojuma. Tas ir March 880 Majesta. Top optika esmu pasūtījis. Jūnija sākumā būs arī Latvijā apskatāma. Labāks optikas nav, var super ED stikliem. Jauns titāna krāsojums viņai. Nu, un pats galvenais, protams, ir tas, ka šāds tikliņš. Pats galvenais ir arī tas, kad viņai ir atšķirībā no visiem iepriekšējiem marčiem mil tīkliņš. Tātad viņa ir gan MOA, gan mil izpildījumā pieejama. Tikai ar ilumināciju. Iluminācijas sešos dažādos apgaismas līmeņos. Nu, tiešām pats patestēju. Man ļoti patīk. Kas vēl ir ļoti interesanti, parādīšu jums. Marč taisa šāda veida gravējums virsū, tā kā, ja kādam ir vēlēšanās nopirkt dārgu, jā, viņa tiešām ļoti dārga, bet šādu optiku var uzgravēt vai kompānijas logotipu, vai vārdu uzvārdu, vai kaut ko citu. Nu, jā, te stāv viens no pasaulē labākiem šāvējiem Garijs Castello, arī līdzīpašnieks, jā, tā kā, nu, tāds bija Marč Steins, ļoti, ļoti laba optika, visiem rekomendēju.